Re, viss ēters ir te! Covida straujā izplatība šonadēļ pamatīgi koriģējusi Nacionālā teātra darbu. Tur līdz 30. janvārim atceltas visas izrādes, lai noskaidrotu, cik plaši slimība izplatījusies darbinieku vidū, kā arī lemtu, ko darīt turpmāk. Kāda ir situācija teātrī? Un vai plašāk ir, kas zināms arī par iziešanu no vietējā mēroga lockdowna? To skaidrosim intervijā ar Nacionālā teātra direktoru Jānu Vimbu. Labrīt! Labrīt! Kāpēc tās izrādes tika atceltas? Gribētu tos noskaidrot, vai tas bija preventīvi, domājot par skatītāju, apmeklētāju drošību, veselību, vai tomēr jau tāds reāls iztrūkums darbinieku, kā saka, ierindā bija daudz izkrituši un nevarēja nodrošināt vairs procesu? Gan. Nu, viens, kas ir jāsaka uzreiz pašā sākumā, jānomierina, ka tā nav plaša pandēmija Nacionālajā teātrī. Lai saprastu šo situāciju, ja vakarā mēs nospēlējam izrādi un visi esam veikuši testus un esam negatīvi, tad no rīta izrādās, ka trīs cilvēki ir pozitīvi. Un šie ir nesaistīti gadījumi pa visu teātri, mēs spēlējam trīs spēles laukumos. Un tad līdz ar to gribējās saprast, kas notiek ar pārējiem, lai pirmkārt neapdraudētu paši sev un otrām kārtām, protams, skatītājs. Inficēto kontaktpersonu īpatsvars pat labāk kolektīvā, cik liels ir? Ļoti minimāls, tie ir tie 5-6 cilvēki, bet nu, jāsaprot šīta specifika, ka mēs mainamies un satiekamies ne tikai izrādes ietvaros, bet arī mēģinājumos. Un tā kā paralēli notiek trīs izrāžu mēģinājumi, tad šī te pārnes ir iespēja ļoti, ļoti liela. Nu, tad līdz ar to jautājums droši vien vietējais lockdowns, kā mēs pieminējām, lai noskaidrotu šo situāciju, vai ir jau tas algoritms, tie soļi, skaidri pašiem, kā atgriezties atpakaļ ierindā. Nu, droši vien kaut kas būtiski mainās, bet vai to varēs noskaidrot drīzumā un plānot uz priekšu? Jā, patiešām tieši vakardien runājām, ka izskatās, ka mūsu soļi preventīvi ir bijuši iespējams pārsteidzīgi, bet patiesībā vienkārši domājām par saviem darbiniekiem. Tad šie gadījumi nav tik daudz, kā mēs gaidījām. Jā, ir nākuši klāt cilvēki, kas ir saslimuši, apstiprināti saslimšanu. Līdz ar to mēs patiešām ceram, ka nākošu nedēļu atsāksim darbu. Kad jūs to zināsiet droši? Droši vien rīt, parīt. Pieņemsiet lēmumu. Jā. Kas notiks ar iegādātajiem biļetēm? Jo nedēļas sākumā, kad teātris ziņoja par to, ka tiks šonadēļ pārtraukts izrādes, bija arī par to, ka naudu var saņemt atpakaļ un cik ilgā laikā. Vai šīs izrādes tiks pārceltas, pārspēlētas, vai tomēr tad nauda atpakaļ un visiet pēc tāda grafika, kas tagad būs aktuāls? Jā, protams. Nu šie soļi ir tieši tādi paši kā iepriekšējā periodā. Tas nozīmē, ka tie skatītāji, kas biļetes ir iegādājušies internetā, naudu saņems automātiski. Tie, protams, kas ir fiziski pirkuši kasēs, var atgriezt savas biļetes jebkurā kasē. Bet, domājot par nākotnes repertuāru, mēs esam ieplānojuši šīs izrādes, lai cilvēkiem būtu iespēja nākošajā periodā skatīties to, ko viņš patiešām vēlas, nevis to, kas ir pieejams teātrī. Droši vien, ka jau tā ir arī par to, par ko grūts varbūt vārdos pateikt, par emocionālo pusi, par noskaņojumu, par aktieriem, jo mēs esam daudzkārt runājuši par to, ka nu, jā, pandēmija nevar to darīt, izolācijas ierobežojumi. Tagad atkal kārtējais pīķis, pandēmija, pat lockdowns vietējais jā, teātrī. Ko trupa saka, kā jūtas? Nu, droši vien ļoti, ļoti priecīgi nav, bet tā gluži nav, ka mēs esam metuši plinti krūmos, jo notiek mēģinājumi. Notiek mēģinājumi, mēs gatavojamies nākošai pirmizrādē, kas ir lielās zāles pirmizrādes sievietes daļas Ināras Sluckas režijā. Un tas šobrīd pat nedaudz prevalē pār tām izrādēm, kuras mums ir paredzēts spēlēt katru izrādi. Un šis bija vēl viens no iemesliem, kāpēc mēs pieņemām šādu lēmumu, jo šie gadījumi bija saistīti arī ne tikai ar aktieriem, bet arī ar tiem, kas ražo dekorācijas, kostīmus. Un lai to turpinātu darīt, un mēs turpinātu gatavoties šai pirmizrādē, šāds lēmums. Māksla, radošais process, tas viss ir ļoti, ļoti skaisti, bet, nu, diemžēl, tas nevar notikt tikai ar iedvesmu, ir vajadzīga arī nauda. Kāda šobrīd ir finanšu situācija teātrim? Nu, droši vien nedaudz ironijas. Jo pandēmija ietekmē, protams. Protams, un ļoti ietekmē nedaudz ironijas un humora, nemainīgi slikta. Mēs turamies, esam stabila kapitāla sabiedrība, bet nu, skaidrs salīdzinot ar 19. gadu, kas bija pēdējais tāds nu, pilnasinīgs teātra gads, mēs esam ļoti, ļoti tālu no tā visa. Elektrības cenas, apkuras cenas vai šo sitienu arī teātris ir sajūtis? Jā, ir sajūtis un jutīs, bet plānojot šī gada budžetu, mēs esam iebudžetējuši priekš sevis šos te palielinājumus, līdz ar to nedaudz nogriežotās mūsu vēlmes nākotnē. Un, protams,
mēģinot paredzēt, ka tas tomēr šogad kaut kad nu, beigsies, mēs varēsim atgriezties pie normāla ritma. Bet par šo tieši elektrības cenu kāpumu kompensēšanu un dažādiem atbalsta mehānismiem savā starpā teātriem, nu jums tāda cunfta tomēr ir, ja kaut kāda saziņa, komunikācija notiek? Ne, šobrīd par šo jautājumu neesam runājuši un tieši Nacionālais teātris ar kultūras ministriju pagaidām nav runājis, bet es zinu, ka tādas sarunas notiek. Un notiek mēģinājumi risināt šo te, nu, tādā valstiskā mērogā, ne tikai atstājot uz kapitāla sabiedrību pleciem. Kā vispār kā tādas nozīmīgas kultūras jomā iestādes vadītājiem, kā jums tas skats uz esošajiem ierobežojumiem Latvijā? Ja būtu iespēja epidemiologiem vai politiķiem vaicāt, nu, tāds jautājums, ja laužu sārā, nu, kāpēc tā? Nu, ir kaut kas, ir tāds jautājums par kaut ko, vai šobrīd viss diezgan loģiski, racionāli un saprotami? Jā, nu es vienmēr esmu mēģinājis uzticēties daktariem. Man nav bijis iemesls manā pieredzē, manā dzīvē neuzticēties daktariem. Otrs iemesls droši vien ir tas, ka man nekad nav bijis problēma uzvilkt arī ziemā cepuri, runājot analoģijās par koronu un vīrusu, tātad preventīvi sagatavoties tam, ko es sagaidu ārpusē. Līdz ar to, es nezinu, man nav šādi spriedumi, vai to vajag un vai ir nepieciešama kaut kāda nākošie ierobežojumi, vai mums vajadzētu iet vaļā. Nu, droši vien mēs vēl ar vienu, vismaz skatoties uz to kapacitāti, ko mēs esam iztērējuši, jeb precīzāk neiztērējuši, vakcinējoties, jeb nevakcinējoties, droši vien mēs to visu esam pelnījuši. Nu ko, mēs tiešām ceram, ka tas vietējais lockdowns varēs tikt atcelts, jo skaidrs, ka cilvēki ir ļoti, ļoti pēc teātra izslāpuši to pierādi, tas kā tiešām daudz arī ar lielu aizrautību raujās uz šīm izrādēm. Jā, gaidīsim ciemos Nacionālajā teātrī.